Tas mans pirmais jautājums, pirms mēs vēl nonākam līdz atgriešanās mirklim savā prātā pie Latvijas. Kas ir tās tieši Latvijas, tieši unikālās Latvijas priekšrocības, kas konkrēti jums savās pozīcijās ir likušas būt un palikt šeit un atgriezties pašiem atpakaļ? Prezidenta kungs tikko runājamies, dosim viņam nelielu atelpu un sāksim no otra diskutantu gala. Un Majora kungs, jūs jau esat pazīstams un tautā mīlēts jau kā improvizācijas teātra aktieris, un jūs esat bijis prom, un tagad esat atpakaļ. Kāpēc atpakaļ? Es gribēju teikt, tā ģimene, tie draugi, tie radinieki, kas ir apkārt, un tas arī tur klāt, jo kurš tad negaida mājās mātes gatavotas vakariņas, omas gatavotas brokastis, un es gribēju teikt, kā cilvēkiem mums ir svarīgi kaut kam ticēt, un ja mēs ar to mīlestību, caur šīm mazajām lietām, pie kā mēs esam pieraduši, mēs viņus varam gūt šeit vat mājās, tad mums ir jādara viss, ko mēs vēlamies. Jo ļoti es uzskatu arī, ka cilvēks, ja grib braukt prom, viņš to var darīt, bet vai viņš saņems to tur, ko vēlās, ļoti iespējams. Bet mājās ir viss labāk. Paldies, paldies. Ļoti labi nododams tāpēc, ko... Jā, var aplaudēt, var aplaudēt. Protams, paldies. Jā, lūdzu. Iespējams ģimene, kultūra un vide. Jo, lai kur mēs arī neaizbrauktu, nemaz tāda debesmanna pa pasauli apkārt nav. Un ir bīstamas vietas, ir tādas vietas, kas nepieņem svešiniekus. Ir tādas vietas, kur nemaz tik īsti ilgi negribētos uzturēties. Un šeit tomēr ir vienmēr tāda miera osta. Protams, ka kuģi nav būvēti tāpēc, lai viņi stāvētu ostā. Bet šeit ir mājas, kur apgriezties. Un tas iespējams arī ir tas svarīgākais. Paldies! Arī aplaudus, jā. Paldies! Tās, laikam, būtu trīs vai četras lietas. Viena tās ir māja, tā ir ģimene, draugi, piederības sajūta. Otrs ir arī tāds objektīvi. Man ir sanācis dzīvot Āfrikā, tos austrumos, ASV, Tālijas austrumos un Krievijā un citās Eiropas valstīs. Un objektīvi skatoties, mums šeit ir ļoti laba dzīves kvalitāte. Man šeit tiešām patīk. Nu, ir pāris valsts, kas varētu konkurēt. Zviedrijā man nepatīk, bet nu, Zviedrija no mājas. Ir arī trešā lieta, es nezinu, kur man tas ir iepotēts, bet tagad es braucu prom, es zināju, ka es atgriezīšos, un man ir kaut kā tāda sajūta, ka es gribu kaut ko būvēt šeit. Jo tās ir mājas, un šeit ir tas, kur es to kaut ko veidoju. Un citur es nekad nebūšu savējais. Nu? Un tad tā ceturtā lieta, tas, ka Latvija ir maza. Latvijā ir ļoti viegli visu kaut ko izdarīt. Un satikt cilvēkus, un sadīlot, un saprast, kā mēs varam sastrādāties. Un apzināt to loku, tā kā vienkārši ir viegli kaut ko attīstīt, un nu, to arī mēs šobrīd darām ar ģimu. Lietu kungs, priekšrocība, kāpēc būt Latvijā? Es domāju, tie divi beidzamie momenti, ko Krēļa kungs teica. Šeit cilvēks jūtās kā savējais, un tas arī svarīgi. To cilvēks pastāvīgi dzīvojot šeit, to neizjūt. Bet, kad tu aizbrauc uz citu vietu, vai ir sevišķi uz tādu, kas ir tomēr atšķirīgāka, tad tu tieši vislabāk to izjūti, kur cilvēks piedēm. Un tad šī sajūta aktualizējas un kļūst nozīmīgāka. Otrais ir jautājums par, es teiktu, pilsonisko atbildību. Un pilsoniska atbildība parasti saistīta ar noteiktu nāciju, noteiktu valsti, jo tajā valstī vai tajā nācijā tu vari vislabāk savu pienesumu kolektīvajam labumam, kopējam labumam sniegt. Vienkārši tāpēc, ka tas objektīvi ir labāk iespējams nekā varbūt citur. Piemēram, mēs runājam nu pat, ka Krēļa kungs ir dzīvojis Nigērijā, tu vari piedot savu pienesumu arī Nigērijas labumam, bet tomēr Latvijā tas ir efektīvāk, es teiktu, vai ne? Un trešais, es teiktu tā, tas tomēr ir personības harmonija. Man šķiet, ka katrai personībai tā ideālā situācija vajadzētu, ja mēs mēģinātu viņu uzzīmēt uz ekrāna, izskatīties kā sēnei. Sēne ar kātiņu un ar tādu plašu
plašu cepuri jeb galviņu. Šis plašā cepure nozīmē, ka tev ir plašs apvārsnes. Tu redzi, pāredzi pasauli, pāredzi daudzas vietas, bet tev vajag tomēr arī savu kārtiņu. Citādāk tu lidos, kā sakot, pa mākoņiem un nekur nebūs mājā. Un šis kārtiņš ir vienā vietā, parasti tur, kur tu esi dzimis, izaudzis, un kur tev ir valoda, kur tev ir ģimene, kur tev ir draugi. Un kopā, teiksim, ja tev ir tikai kārtiņš, tad es varbūt drusciņā aprobežots, ja tev ir tikai šī cepure, tad varbūt tu peldi pa mākoņiem, nekur nejūties mājās, un nekur nejusties mājās arī vien diezgan slikti sajūtu. Bet cepure un kārtiņš, tā kā sēne, tam vajadzētu būt personības profilam. Paldies! Mums ir... Jā, aplausi, Brigade! Mums jau ir tradicionāls aicinājums parādīties vairāk gaismai auditorijā, lai mēs redzam jautātāju sejas, jo mūsu formātā labā lieta un maģija ir tajā, ka viņš ir ļoti atvērts, un mēs varam uzdot jautājumus jau uzreiz absolūti ekskluzīvā kārtā. Lūdzu, paceliet jūsu roku un adresējiet jautājumu. Mums tur ir jautājums, lūdzu, celieties kājās un jautājiet. Jūs tur māji kāds, vai jūs vienkārši mājāt? Tas Emils, viņš lielisks improvizātors. Aha. Droši, kā es vienmēr saku, pa vienam nevis reizē, lai mēs paspēj... Jā, lūdzu, celieties kājās, nosauciet vārdu un jautājiet. Paldies par jautājumu. Jā, tas, protams, ir ļoti grūti atbildams jautājums, bet es varētu teikt, varbūt sekojošo. Nebūtu slikti šiem cilvēkiem arī kaut kur aizbraukt citur, un tā redzēt, tad viņi var salīdzināt, un ka mums, kā jau teica, pieredzējuši ārzemēs dzīvotāji un ceļotāji, kad šeit mēs dzīvojam samērā zaļi tagad pēdiņās, ja tiksim tā zinātnes sakot, ar samērā augstu dzīves kvalitāti. Un dzīves kvalitāti kaut kas vairāk nekā tikai patēriņa preces, kā sakot, patēriņš, materiāla prece. Tas ieskaitot, protams, arī vidi, cilvēkus, savstarpējo kultūru un tā tālāk. Un mēs piederam pie tās pasaules daļas, kur šī dzīves kvalitāte ir samērā augsta. Ir dažs, varbūt, kur ir vēl augstāks, bet objektīvi salīdzinot, tas ir tas. Otrs, tātad aizbraukt un apskatīties un tad salīdzināt. Otrs ir tas, es domāju, ka viena daļa no cilvēkiem vienkārši, tas, protams, cilvēks ir vienota personība. Un tu ārpusi un valsti redzi kontekstā ar savu personisko situāciju, ar savam personiskām problēmām. Un bieži ir tā, ka cilvēki savas personiskās problēmas, kuras valsts nekad nevarēs risināt, tas nav valsts jautājums, deleģē uz valsti. Man iet slikti tādēļ, ka valsts, kā sakot, attiecīgi nav laba. Un tas ir psiholoģisks fenomēns. Un es teiktu, ka šeit, protams, arī nu, droši vien būtu jāsaka, ka redzi, tas ir, piemēram, alkoholisms vai kaut kas tāds. Un bieži šie cilvēki arī saka, ka te viss ir slikts un tāpēc es nodzeros, vai ne? Es domāju, ka to, protams, var mēģināt parādīt, ka šeit tomēr ir individam pašam arī jācenšās. Un trešais ir tas, ka ir arī nu, cilvēkam vienalga, kādā pozīcijā un situācijā viņš atrodas. Tomēr, ja cilvēks grib būt drusciņu vairāk nekā tikai vienkārši savu dzīvi pavadīt, rūpējoties tikai par sevi un savu ēdienu un savu istabu, tev tomēr ir zināma vēlme arī dot kaut ko
kopējam labumam sabiedrībai. Un šajā gadījumā es domāju, ka nu, ne visi to dara, bet viena zināma daļa no sava laika, no savas enerģijas būtu dodama kopējam labumam, kura tad, protams, zināma veidā uzlabo visu situāciju, arī to situāciju, kuri jūtās slikti. Un mudināt šos cilvēkus teikt, nu, ko tu dari? Ko tu dari kopējam labumam? Nu, tad viņam jādod ir atbildi. Tā kā tāds īsta recepte man nav, bet, nu, teiksim, šie trīs momenti vajadzētu droši vien sarunā mēģināt, teiksim, skaidrot un mēģināt, teiksim, uzdot jautājumus un iet sarunā ar šiem cilvēkiem. Paldies. Mums vēl cits piebildes šajā kontekstā varētu būt, jo mēs arī aizskatuvē krietni tērzējām par šīm te lietām pazīstot arī jūs kā cilvēkus personīgi nav bijis tā, ka mēs būtu satikušies un tad gānījušies kāds 10 minūtes, vai ne? Un tad tikai aiziet īstā lieta. Parasti tas entuziasms jau ir uzreiz. Kāpēc tā? Man jautājums, jo kā tas tā sanāk? Es skatos arī uz Krēļikungu un es domāju, kāpēc viņš nav valstiski īdzīgs? Jā, valstiski īdzīgs. Bet uzreiz tie kaut kā citi. Kur tas sakņojās, mēs paši uz sevi paskatāmies? Varbūt Marģer ar jums tādā publiskā meditācijā sāks. Vide, kas ir apkārt, ko tu radi sev apkārt. Jo es piekatīšu Levita kungam par to, ka ja tu sāks ar sevi, apkārtēji tevi redzēs. Un tad ļoti iespējams arī, ka pievienosies pārējiem. Un tu radi sev apkārt labus apstākļus, jo hei, visiem patīk iet siltā vannā. Vai ne? Un tad arī citi ies siltā vannā. Cerams, ka ne jūsu vannā, bet arī citās ar tā aiz tā ierosinājuma. Un radot sev labus apstākļus apkārt, cilvēki metīsies iekšā. Viens no runātājiem, ja nemaldos, Artis stāstīja, kad ir jāsāk ar sevi un tad arī pārējie pieliks tai komandai klāt. Un radot sev labvēlīgus apstākļus, kuros pašos es ērti jūtos, ar komfortu ir mazliet jāuzmanās. Es gribētu piebilst, ja, ka tajā nevar iesēdēties, jo komfortā, kā iespējams zinām, nav šīs izaugsmes. Tāpēc vajadzētu šos izaicinājumus vēl un vēl, kam es ļoti ticu. Un priecāties par to, kas ir, jo, hei, mums ir visas maņas, mums ir visas iespējas, mēs varam darīt daudz vairāk, kā varbūt mēs domājam, cik mēs varam. Vien ir jāriskē, un tad jau redzēs, ka kā mēs improvizātori iespējams mīlam iet atpakaļ gaitā, mēs nezinām, s kuriem mēs ejam, mēs tikai redzam, ka mēs pājam garām. Un tā ir tā informācija, kas mums tagad ir jāņem. Paldies. No alpīnismu viedoklis arī gribētu šajā pirmā skatu redzēt no kalnu virsotnēm. Man jāsaka, es esmu viens no tām to profesiju pārstāvjiem, kuru daudzums Latvijā ir iespējams uz vienas rokas pirkstiem saskaitāms. Alpīnisma instruktors. Es mācu cilvēkiem kāpt kalnos. Un vainot valsti, ka Latvijā nav kalnu, būtu diezgan muļķīgi. Ja? Jā, mēs varētu diskutēt ar valsts institūciju pārstāvjiem, kāpēc mēs nevaram kāpt pa vienu vienīgo klinti, kas ir Latvijā, kāpēc mēs nevarētu Gaujas Nacionālajā parkā kāpt pa leduskritumiem, kas ir ziemā, ja, dažreiz. Bet galvenais jau ir kaut ko darīt. Un šeit bieži vien izskanēja tas vārds riskēt, lekt, uzdrošināties un arī komforts. Protams, ka tajā komfortā jau ir ļoti labi. Un dzīvot Latvijā var ļoti komfortabli, ticiet man, es esmu pabijis 5 kontinentos, es strādāju 5 kontinentos, un es regulāri braucu kaut kur, un burtis 2 nedēļas atpakaļ biju 2. Pasaules pusē, Argentīnā, piemēram, ja? Un tās problēmas, kas ir daudzās vietās, kuras no šeienas nav redzamas, ir tur milzīgas. Un mēs vienkārši reizēm nenovērtējam to, kas mums ir. Un tad tas jautājums par atgriešanos, kāpēc atgriezties, ne, nu, tu uzkāp virsotnē, tas ir sasniegums, bet svarīgākais jau ir tā atgriešanās. Svarīgākais ir nokāpt lejā, ar savu pieredzi nokāpt, pastāstīt citiem, un tas arī ir tas lielākais gandarījums, ka tu vari būt noderīgs citiem, noderīgs savai sabiedrībai, nevis kaut kādai
mistiskai sabiedrībai kaut kur otrā pasaules malā, nu tā pasaules pilsoņi, bet tieši savas valsts un savas tautas sabiedrībai. Tas, manuprāt, tas ir ļoti būtiski. Man nav saprotams, kāpēc daudziem tas ir vienaldzīgi vai nav būtiski. Paldies! Kungs, es baigi, paldies jums vēl tevā, lai bišu laiku padomāt, jo nav vieglas jautājums. Es laikam teiktu tā, varbūt mazliet skarbi, bet tā ziņa un vēlme un pozitīvs nāk šeit, un iegansi nāk tur. Un, nu, es saku smejoties, kādreiz palasu soctīkus, un mēram, vai kādus komentārus Delfos izcilu asām vēl. Nu, ir ļoti sajūta, tā kā cilvēks iznāk no rīta, atkal man tur šlesēs ar šķēli sēž pie brokastu galda. Nu, neko šodien neizdarīšu, vai ne? Nu, tāda sajūta, ka mēs to ņemam tik ļoti tuvu, vai ne? Tik ļoti, nu, es neko nevaru izdarīt, tāpēc, ka tur šodien domas koalīcijā tur kaut kādas problēmas. Tas viss reāli tevi, tavu ikdienu patiesībā skar nedaudz. Nu, jā, tas ietekmē to līdzi. Tu nevari to izmantot kā iegans, lai kaut ko nedarītu, neattīstītos, nestrādātu, cītīgi neiet uz priekšu. Bet, man liekas, ir kaut kā daļa, kas, nu, ir vieglāk atrast to iegans, kāpēc mani kā nē, tu laikam ir tas, ko arī Laivitungs teica, vai ne? Kāpēc es nē, jo viņi kaut kur, kaut ko man nedara tā, lai es tā kā varētu. Nevis skatīties uz iekšu un atbildēt godīgi, kāpēc es neesmu tur, ko es gribu būt. Paldies! Mēs pieņemam citus jautājumus no zāles šajā mirklī. Jūs bijāt, mans foto finiš acīs noteica, jūs bijāt visātrākais, pēc tam būsiet jūs un pēc tam jūs, ja kas jau nolaid roku, jūs turpiniet viņu turēt pēc tam. Lūdzu. Mani sauc Dānijas, un ir vairāk jautājums Kristapam par piedzīvojumiem. Vai Latvijā var atrast tāds piedzīvojums, ja tāds, es varam uzsēt, redzēt, vai piedzīvojumiem pasākumot par brīvu, vai izraukt par brīvu? Var. Un, ja bieži vien par alpinismu man jautā, nu, jūs jau droši vien brauciet apkārt pa pasauli un esiet viskaut kur uzkāpus, bet Gaiziņkalnā jau nē, droši vien. Nē, es esmu uzkāpus Gaiziņkalnā neskaitāms reizes, es esmu izceļojis visu Latviju ar laivām, kājām, velspēdu un dažādos veidos. Un es 15 gadus Latvijā organizēju piedzīvojumu sacīksts. Un šajos 15 gados mēs atradām fantastiskus piedzīvojumus, ja daži no viņiem nav legāli, ja? Ja daudzas no viņiem ir ļoti grūti saskaņot. Piemēram, Liepājas Ziemeļmols, jūs ziniet, tas ir tas krasta līnijai paralēlais, Viļņulauzes milzīgais. Jā, tur bija kontrolpunkti piedzīvojumu sacīkstēm. Jā, es esmu saskaņojis 3 reizes Vanču tilta pīlona augšā naktī, kad 200 cilvēki var uzkāpt tur un atzīmēties kontrolpunktā. Bet ticiet man, tas ir milzīgs darbs. Tajā pašā laikā šeit ir atrodami ļoti, ļoti daudz piedzīvojumu, kurus var paveikt pilnīgi bez maksas. Un bieži vien, kad es dzirdu, nē, mēs jau neesam īstajā vietā, neesam īstajā laikā, mums nav, ziniet, nu, ja jūs vēlaties publicitāti un atbalstītājs, ja, ko daudzi vēlās, ja, nu, Eiropā no Nordkapu līdz Gibraltāram ir 2000 ar kaut ko kilometri. Vēl neviens nav noskrējis pa pliko. Ja. Ja jūs sāksiet, tam nevajag nekāda investīcija. Ja jūs sāksiet, atbalsts un publicitāti jums būs fantastiski, ja? Jūs būsiet pazīstami pa visu pasauli. Ne, tas ir varbūt nedaudz muļķīgs piemērs, nedaudz bīstams piemērs, bet ja jūs pieiesiet radoši šādām lietām, ir visas iespējas atrast piedzīvojumus, ja? Nu, bieži vien varbūt ne tos labākos, bet... Un, jā, Martir. Nē, es arī gribēju teikt, ka arī tas ir piedzīvojums, ja? Ne tas labākais. Tā ir pieredze. Pārējot un turpinot pie nākamā, šo būtu ļoti būtiski atrisināt par to, ka bieži vien mēs dzīvojam kapitālismu pasaulē, kur visu mēģina monetizēt un saskaitīt dolārā, eiro vai citā konvertējumā vienībā. Un te ir ļoti, tāpēc es vēlos pasvītrot, tas ir jūsu teikums, ko var darīt bez maksas. Nevienmēr kaut kādu, nebīstieties par to, ka klāt ir birka, ka tas kaut ko maksā. Ja jūs varat padomāt par to, ja jūs negribat to pirkt vai jūs nevarat to pirkt, bet jūs varat piedalīties tajā procesā un ar to gūt. Man, piemēram, ir laba draudzene ultramaratoniste,
kas skrien, nu, piemēram, viņi sagaida jauno gadu vienkārši skrienot. Ja? Viņiem viņi aizbrauc uz Igauni, tad viņi skrien vienas 24 stundas no vietas. Ja? Diezgan interesants domāšanas veids. Un viņa tajā jomā piedalās nereizi nenopērkot principā kaut kādas lietas, bet piedaloties pie organizācijas, kļūstot par daļu no kustības. Ja jums tas patiks, jūs gribat būt tajā iekšā, jūs esat ar to kopā un ar to jūs esat klāt arī pašam piedzīvojumam. Un te ir tas, ko Levita kungs savā jaungada runā teica, ko es rūpīgi arī klausījos. Par šo te domāšanas mai, jā, es klausījos, kāpēc jūs smējaties. Jūs arī klausījāties. Ja neklausījāties, atrodiet YouTube, noklausieties. Par šo te domāšanas maiņu, ka mēs neesam vairs patērētāji. Mēs pat nedrīkstam vairs būt patērētāji, jo pretējā gadījumā mēs esam Artūra mēģiņa minētie vergi. Jo tīra patērētājs status, tas ir 21. Gadsimta verdzības status. Tas es gribēju tikai Zemsvītras atsaucis Levita kunga teiktajiem. Tas man pašam ļoti patīk, kad es varu būt tādā pozīcijā. Vienmēr teikumu. Latvijā īstumā ļoti daudz, kas bez maksas. Ja salīdzina, teiksim, kas ir štatos, pēdējā laikā, es saku, kamēr es tagad dzīvoju te, mēs šeit tad aizbraucam, nezinu, nu, kaut vai Rīgā aizies biķernieku mežu. Pastaigājas forši, mežs pilsētā, vai ne? Nu, un mēs kādreiz ejam uz tādām vietām, domājam, jā, nu diez cik šitais maksā tā austrumu krastā, 20-30 dolāri par vizīti, nu, es nezinu, vai ne? Jo tur nav tā dabas resursa, tur viss ir apūvēts, vienkārši nav vietas tādai bezmaksas dabai. Daba paliek, nu, kā izklaides veids, kur to nopēc biļeti. Tā kā, nu, tas ir arī galvenais tāds. Tieši par to bezmaksas. Jā, pavisam ātri. Redziet, uzreiz projekts vesels, ja? Esiet tie, kas apkopo visus bezmaksas piedzīvojumus, uztaisiet resursu un redziet, cik daudz jums būs jau tie interesanti, kas būs ieinteresēti šajā resursā. Ja? Ir mums milzīgs daudzums ar iespējām. Paldies! Pieņemsim otro jautājumu, jā, kas šeit bija lūdzu. Un vārdiņš jums? Ralfs, paldies Ralfam. Levita kungs, es domāju, ka jums šeit ir... Jā, liels un labāls jautājums. Es gribēju teikt tā. Jūs esat dzīvojat ļoti interesantā un piedzīvojumiem bagātā laikmetā. Jo globāli situācija ekonomikā, kultūrā, sabiedrībā strauji mainās. Ja tu esi dzīvojis tikai varbūt apzināti, varbūt 5 gadus, varbūt tu to neredzi. Bet katrā ziņā mēs atrodamies ļoti lielu pārmaiņu procesa sākumā. Process ir sācies, un viņš turpināsies visu laiku, respektīvi, kamēr atkal nostabilizēsies varbūt pēc 20 gadiem. Un šajā pārmaiņu procesā ir, tā kā viss plūst, ir daudz lielākas iespējas kaut ko ietekmēt. Es varu minēt vairākus piemērus, piemēram, ekonomika, pāriet tagad no viena enerģijas, fosīliem enerģijas avotiem uz citiem enerģijas avotiem. Būtībā zaļā ekonomika, tas ir tāda parole. Un tas prasa pilnīgi citu pieeju un citas profesijas kā līdz šim, lai šo ekonomiku varētu izpildīt. Un Latvija, kā maza valsts, šeit jau teica, kā maza valsts var šeit būt priekšgalā un ātrāk šīs pārmaiņas paveikt ar jūsu palīdzību, ja jūs arī, kā sakot, to laicīgi aptversiet, ietversiet savā dzīves plānā. Ir jautājums arī, šeit arī tika minēts par patēriņu. Patēriņš 19. un 20. Gadsimtā bija, teiksim, galvenais, teiksim, tā dzīves, individuālās dzīves dziņas avots, vienkārši, ka tev ir vairāk un labāk priekšmetu. Teiksim, mazāk priekšmetu skaties nabadzīgāks, labāk priekšmetu skaties bagātāks. Starplaikā priekšmetu ražošana un priekšmetām vairs nav tāda vērtība, kā tas bija varbūt vis 50 vai 100 gadiem. Tagad ir šis kulturālās vērtības, nemateriālās vērtības, piemēram,
kaut kur aizbraukt, kaut ko piedzīvot, kaut ko redzēt, bet arī kaut ko dot sabiedrībai. Tā ir tāda pati vērtība, nekā es nopērku vēl vienu elektroierīci. Tas apmierinājums mūsdienu sabiedrībā faktiski mainās, vērtību maiņa. Un es domāju, jūs esat šajā procesā, es teiktu tā, iedzimuši, un tagad tas pātrināsies, un tur ir ārkārtīgi lielas iespējas, ja cilvēks laicīgi to saprot. Un tad atrod savu vietu šajā jaunajā procesā. Paldies. Vai pie šī kādam mums, kas piebilst? Jā, mums. Man, nu, vecākus klausīt, droši vien visiem jauniešiem nevienmēr liekas, ka tas ir vajadzīgi. Bet man tēls kādreiz teica, tad, kad es viņam uzdevu līdzīgu jautājumu, kas ir tas, ko tu man varētu ieteikt darīt? Viņš bija aktieris, ja? Viņš teica, man ir pilnīgi vienalga. Man ir pilnīgi vienalga, ko tu dari. Bet, lai arī ko tu nedarītu, mēģini būt labākais tajā jomā. Un man liekas, tas ir, būt, nu, tas, ir tas daudz svarīgākais. Nevis konkrētu jomu izvēlēties, bet darīt visu tā, lai tu kļūtu par šīs tavas izvēlētās jomas līderi. Vienalga no sākuma mazā sabiedrībā, pēc tam lielākā. Paldies. Tas mēs šodien redzējām vairākus tādus cilvēkus, kas ir patiešām pasaules līmeņa līderi, un mēs to varam. Tas ir labs punkts, jo viņš ir mērogojums. To var sākt ar sevi, jebkurā mirklī. Es sniedzu solījumu, un tas ir jāizpilda. Tātad tur bija jautājums. Jā, lūdzu. Man bija jautājums par to, ka es nevēlos aizbraukt no Latvijas, jo es esmu Latvijas patriots, bet es gribētu padzīvot ārzemēs arī tādu brīdi un zināt, kā tas ir. Kā tas ir, es gribētu atgriezties savās mājās. Un man bija jautājums, vai man būtu jānorobežo tā sēnes, tā cepurīte, jo es zinu, ka ir daži, kas gribētu viņu kaut kā vainu nospārdīt vai kaut kā nogriezt. Un jums vārds? Edvards. Edvards, paldies. Labi, sāksim, jā. Man jums kaut kādu laiku bija viena ļoti laba intervija. Mēs runājam par atgriešanos, aizbraukšanu, to, ko mēs darām ar biedrību vispārējo. Un tad žurnāls uzdeva jautājumu. Jāne, bet nu ko lai mēs, ko lai Latvija dāja, lai tie jaunieši nebrauc prom? Un es viņai teicu, pilnīgi nepareizs jautājums. Mums ir jārilmā, ko lai dar, lai viņi brauc? Un kāpēc, lai viņi atgrieztos? Tā kā es absolūti neuzskatu, ja tu gribi braukt, tas ir jādara. Man tas ir nācis ļoti pa labu, man liekas, lielākā daļa cilvēka, tas ir tikai pozitīvi. Bet jautājums, jā, nu, man patīk tas saizdējums ar to, kur ir tā tava sakne? Jo pat būdam štatos, es esmu ļoti labi iedzīvojies, valodu to apgūt perfekti, draugi, vispār, es saprotu to sabiedrību, bet kaut kur ir viena tāda stīga, kas tomēr saka, jā, bet esmu tas latviešu čalis. Es varbūt savējies tur, bet es tomēr esmu tas latviešu čels. Un kaut kad vienā brīdī tu vienkārši savāc pietiekami daudz, un varbūt tev ir tas gandarījums, es saprotu, es izfiškojis pasauli. Un tagad es varu braukt apakaļ, un to saknu, tā kā laiž dziļāk. Tā kā es teiktu, nevajag sevi ierobežot. Tieši tā pasaule ir jāredz, bet nu laicīgi tu var domāt, ja tevi šeit saista lietas, tad okei, okay, es darīšu to, kā man tas šeit noderēs. Nu, tas palīdz tā kā lielākā plānā. Paldies. Vai mums šeit Dilsams kas? Edvard, brauc. Brauc, tur tiegūs skaistu informāciju, ar ko tu varēsi arī darīt Latvijā. Man ir tāda maza filozofija, ar ko es vēlētos padalīties, un vienam no jums šeit augšās sēdējām mazliet runājām par valodām, ka pasaulē ļoti daudz valodas un forši ir apgūt valodas, bet ir šīs neformālās valodas, kas netiek uzskatītas kā valodas, par piemēru viesmīles. Viesmīles strādā kā viesmīles, viņš iemācās viesmīļu valodu. Automehāniķis, visu zina par mašīnām, ir dakteri, ir IT speciālisti. Un tās daudzās valodas, ko tu dzīves laikā apgūst, un tu vari jebkurā dzīves prasmē viņas izmantot. Un braucot uz ārzemēm, kur ir pilnīgi cita vide, citi cilvēki, cita arhitektūra, cits ritms pilnīgi. Un tur var tik daudz ko mācīties, un tās ir atkal tās valodas, ko tu vari paņemt sev un likt citās dzīves situācijās, kas tev nodara. Tu spēji komunicēt savā jauni iegūtajā valodā. Tā kā Edvard brauc mācīties valodas. Vai Kristapam ir kāds ieteikums Edvardam? Man ir ieteikums
arī tieši tāds pats. Braukt, iegūt pieredzi, mācīties. Un tad tomēr visu laiku domāt, kas ir tas, ar ko es varu būt noderīgs savai tautai un savai valstī. Tas nav tikai tāds pliks patriotisms. Sasodīts es ar to Latvijas karodziņu, kābju tajos kalnos, ja? Tur neviens viņu neredz. Un tad, kad es atgriežos atpakaļ, es varbūt pat ne visos kalnos to bildi var uztaisīt, jo tur ir tik draņķīgi apstākļi. Bet man ir lepnums. Man ir lepnums par to sarkanu, baltu sarkanu. Un no tam ir jānāk varbūt kaut kur no ģimenes, no saknēm. Un valstī arī galu beigās ir jādomā, lai jūs visi tā domātu un lai jūs visi tā justos. Tas būtu tas novēlējums arī jums un konkrēti Eduardam. Ja? Jā, brauc, bet paņem to sarkanu, baltu sarkanu līdzi. Un tas cerams tevi atvilks arī atpakaļ. Paldies. 20 sekundes. Man pēc pacilāju šeit tāds arī pragmatiskais. Latvija kļūst arī starptautiskā. Līdz ar to tie uzņēmumi, kas mums parādās arī vairāk un vairāk, viņam arī vairāk noder starptautiskā pieredze. Viņi meklē cilvēkus, kas ir dzīvojuši Vācijā, maka vāciešiem strādāt, frančūžiem, ASV, amerikāņiem tā tālāk. Tā kā visticamāk tajā brīdī, kad tu jau brauksi apakaļ, tev būs vēl lielāks iespējas. Paldies, un šajā te mirklī, redzot protokolā draudzīgos mājienus, Levita kungs, jums ir precīzi viens, divi teikumi, lai novēlētu visiem mums brīnišķīgu šīs dienas noslēgumu. Es domāju, ka tas novēlējums vislabāk izsakās, tiek izteikts biedrības nosaukumā, kuru dibināja mans kolēģis šeit Jānis Kreilis ar pasaules pieredzi Latvijā. Un to es jums visu novēlu visiem. Paldies! Paldies!